kolēģe. Čau, Marta. Čau, Elīna, Magnus un visi pārējie. Marta, mēs beidzot tiekamies. Mēs beidzot tiekamies. Kāds laiks ir pagājis kopš pēdējo reizi satikāmies. Es tā dzirdu, ka drīzumā tu atgriezies radio ēterā. Jā, pavisam drīz vēl kāds mēnesis rastīt ir palicis un būšu atpakaļ. Jei! Kā tev otrā pusē stikla? Pirmkārt, Marta, tu esi bijusi divos labdarības maratonos dot 5. Tur, kur stāvat jūs šobrīd. Jā, kā ir tur otrā pusē šogad? Nu, kā jau vienmēr dod 5 ieslēdz svētku sajūtu abās sienas pusēs, pavisam noteikti. Un, tāpat es klausos, tāpat es jūtu līdzi un tāpat, protams, ir asaras acīs brīžiem, nu, kur tad es pēc tā nevaru. Bet ir ļoti forši. Ir forši un man ir prieks, ka atkal ir tik vērtīga tēma šogad. Tā nākot un klausoties pirmkārt, jau saki, ka tu klausies un nākot uz šajien šodien, kādas tev pārdomas par šī gada tēmu? Jā, es domāju un tas droši vien galvenais, ko es esmu izdomājusi. Nav jau nekas tāds ārkārtēji jauns, bet man gribētos, lai mēs aizvien vairāk tomēr justos visi kā mēs, ka nevis esam mēs un viņi, vai mēs un tie un citi, bet ka mēs visi esam mēs un tomēr normalizēt to visu, visdažādākajos līmeņos, gan vides pieejamības līmeņos, gan attieksmes līmeņos. Vai tev šajās dienās klausoties ir kaut kas pārsteidzis, kāds, nezinu, vai stāsts, vai fakts, par ko tu iepriekš vienkārši nenojauti? Es klausījos, kāda mamma stāstīja par to nemitīgo cīņu, kam viņa iet cauri, un es pie sevis domāju, jā, nu, man brīžiem varbūt arī šķiet, ka es baigi cīnos visu laiku ar dzīvi un ar pasauli, bet es laikam nemaz nenojaušu, kāda ir tā cīņa, kam citi cilvēki iet cauri. Mēs nekad nezinām cīņas, ar kurām cīnās citi šajā brīdī. Tā kā, nu, empātijas noteikti nevar būt par daudz nekurā situācijā, bet nu, īpaši šajā laikā man šeit ir labi par to mazliet padomāt un padomāt par savām reakcijām. Kad kāds kādreiz ir lēnāks kādā brīdī, kad kādam kaut kas neizdodas tik veikli un tik ātri, un padomāt, vai mēs gadījumā neuzvalkamies un mums nešķiet, ka mēs kavējam tur kaut kādu tikšanos vai ko, vai mēs spējam to tā pavisam mierīgi un normāli uztvert. Tu saki būtisku frāzi, mēs nezinām, tik bieži mēs vienkārši nezinām, un tāpēc jau ir tik būtiski, ka mēs varam izturēties pret visiem vienādi, jo mēs nezinām, kāpēc tas cilvēks rīkojas tā vai šādi, un tas droši vien attiecas uz daudz dažādām dzīves situācijām, ne tikai šī gada tēmas kontekstā. Jā, tas ir svarīgi ceļš šajā laikā. Nu, pēdējie pāris gadi ir izgaismojuši to kādi cilvēki mēs esam, vai ne, un tas liek visiem kopā mainīties patiesībā. Un par to nezināšanu vēl es arī domāju, kāda es esmu un kā es reaģēju, ja es redzu, piemēram, uz ielas cilvēku ar kaut kādiem kustību traucējumiem vai ko. Un es varbūt pat dažreiz uztraucos, jo es nezinu, es negribu nepārāk daudz skatīties virsū, ne es arī gribu nodurt acis un novērsties. Un forši arī, ka mēs tiešām par to runājam un normalizējam, nu, lai nebūtu tā neveiklības brīža. Jo man šķiet, jo mēs vienkāršāk un normālāk tam visam pieiesim, jo labāk jutīsimies mēs visi. Taisnība. Jums tur labi viss ir? Kā jūs jūtaties? Mums ir labi. Tu zini, kā ir mazāk gulēt, tu zini, kā ir pārtik no smūtījiem un būt visu laiku tādā emocionālā virpulī, bet mums ir labi, mēs priecājamies par to, ka tik daudz cilvēku atbalsta un priecājamies arī tevi šeit šodien redzēt. Ko tu mums nospēlēsi un nodziedāsi? Es varu minēt. Tas būs... Neskaties uz džemprīti tikai. es minēšu, ka tur būs iesaistīts kaut kas ar piparkūkām. Man gribētos domāt, un tagad stop, tagad nerunā vairāk. Jā, paga, man ir aizdomas, kas tur varētu būt. Bet tu nesaki skaļi, lai ir pārsteigums.
Varbūt man ir citas aizdomas, kas tur varētu būt. Bet labi, tādā gadījumā, ka tagad tu vienkārši tur pirms mirkļa prasīji, kā mums iet, es aizdomājos par to, ka es vairs nedomāju par to, kā es jūtos. Un man svarīgākais uzdevums ir tik un vienīgi atskaņot dziesmas par ziedojumiem un darīt to pēc iespējas labāk, nu nepārteikties un tā, bet nedomāt vairs par sevi. Un tas man izsit no sliediem, un tad es sāku domāt, paga, ko Marta spēlēs? Kas tas būs tagad? Tad jau jūs redzēsiet, es teiktu, ka mums piparkūku mīla ar glazūriņu. O, piparkūku mīla ar glazūriņu? Jā? Yes, ir īstais brīdis? Aiziet, aiziet, Marta! Paldies, Martā! Bravo! Sajūtām glazūriņu, sajūtām glazūriņu! Jā. Es tikai tagad pamanīju, ka tu šajā dziesmā spēlējies ar skaitļiem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, jā, tur viss notiek, tur viss griežas. Paldies ziedotājiem! Forši, Marta, paldies, ka tu atnāci un ka tu atradi šajā pirmdienā laiku, lai paviesotos pie mums stiklu studijā. Bet kāds ir tādā? Es zinu, ka tu atrast laiku jebkad, jebkurā mīļā brīdī. Protams, un visiem, kas šobrīd klausās un domā, nu vēl jānoziedo, dariet to tagad, laiks skrien ātri.